Labrīt, mīļie draugi! Priecājos jūs visus redzēt šeit mūsu draudzes centrā, mūsu kārtējā nu jau kontemplācijas dienā. Es domāju, ka lielākā daļa no jums mēs esam jau kaut kādā veidā pazīstami, bet mans vārds ir Indulis Paičs un es esmu viens no šīs draudzes mācītājiem. Un man ir liels prieks, ka es varēšu šodien mazliet ievadīt šo dienu, kur lielākoties tas centrālais uzdevums šai dienai ir dot daudz telpas un laika klusumam pašai meditācijas praksei. Mēs iesāksim ar tādu nelielu ieskatu vai lekciju, un tad lielāko dienas jums ir šis klusuma periods, tur jūs galvenokārt vadīs Kaspars. Un tad dienas jau noslēguma daļā mēs satiekamies vēlreiz kopīgi uz svētā vakarēdienu, svētbrīdi, ko mēs tad nosvinēsim. Un par to tad arī mazliet tajā brīdī vairāk pastāstīšu. Bet mans uzdevums šajā lekcijā vai šajā pirmajās minūtēs, kad mēs tiekamies, jau ir īstenībā ļoti vienkārši un reizē pietiekami sarežģīts atgādināt mums visiem vēlreiz drošības labad to, kas tad ir šī meditācijas prakse vai ceļš, kuru mēs arī šeit Luteru draudzē dažādos veidos praktizējam un mācamies un ko jūs arī praktizēsiet šodien. Es pieņemu, ka katram no jums ir kaut kāda varbūt sava izpratne par lietām un arī sava kaut kāda savus skatījumus uz lietām, bet es gribu padalīties ar to, kas manuprāt ir svarīgs pie šīs tēmas, lai mēs to vēlreiz pārdomātu. Un es sacītu tā, ka pilnīgi viss, kas man ir sakāms par meditāciju, ir apkopojams vienā tādā spilgtā tēlā, ko kādā vietā arī kristīgajā vidē, bet ne tikai skolotāji meditācijas skolotāji mēdz lietot. Un proti, tas tēls ir ārkārtīgi vienkārši no dzīves ņemts. Novērojums tāds, ka tad, kad ūdens virsma kādā upē vai ezerā vai vienalga, tad, kad ūdens virsma kļūst pilnīgi mierīga, pilnīgi gluda, notiek divas lietas. Tā pirmā lieta ir, ka mēs sākam redzēt dziļumā. Mēs sākam redzēt to, kas līdz tam var būt dēļ tiem vilnīšiem un visas tās ņirboņas, kas bija augšpusē, mēs to nevarējām saskatīt. Mēs ieraugam gultni, mēs ieraugam to dziļumu, ko līdz tam mēs neredzējām. Un no otras puses, tieši tā paša iemesla dēļ, ka virsma ir kļuvusi pilnīgi gluda, tajā sāk pilnīgi precīzi vai ļoti precīzi atspoguļoties arī tā ārējā pasaule un realitāte, kas ir apkārt. Un īstenībā man nav nekā labāka, ko pateikt par meditācijas uzdevumu, kā šīs divas lietas. Tanī brīdī, kad mēs mācamies un iegūstam pieredzes ceļā šo neparasto mirkli, nonākam līdz tam, ka mūsu apziņa kļūst mierīga, mēs sākam redzēt dziļāk to, kas mēs esam. Mēs sākam to pieredzēt, piedzīvot vienā citā līmenī. Un no otras puses šī apziņas nomierināšanās kā likums dod mums pilnīgi jaunu skatījumu arī uz apkārtējo pasauli. Kaut kā caur to mierīgo skata punktu, caur to mierīgo apziņas virsmu, pasaule izskatās daudz saprotamāka, pietiekam arī savādāka varbūt nekā mēs līdz tam to esam redzējuši. No tāda haotiska, nesaprotama, ņirboša attēla mēs nonākam pie tā, ka mēs diezgan skaidri sākam savā dzīvē redzēt līnijas. Un tas ir iemesls, kādēļ mēs praktizējam meditāciju, draugi. Es gribu to pašā sākumā uzsvērt, ka mēs šeit nevēlamies, nu vismaz tas ir, tā ir mana liela pārliecība, mēs šeit nevēlamies panākt kaut kādus ļoti neparastus, īpašus apziņas stāvokļus, kuri kādreiz ir tādi neveselīgi un var būt neveselīgi. Mēs nemeditējam tāpēc, lai mēs uz īsu brīdi piedzīvotu kaut ko, kas ir no citas sfēras un citas pasaules. Bet drīzāk mēs patiešām to daram tāpēc, ka mēs klausam tai senajai pieredzei, par ko liecina visas garīgās tradīcijas, arī tai skaitā kristīgā. Proti, ka tanī brīdī, kad šis miers tiek piedzīvots un iegūts no mūsu pašu dabiskās apziņas, no mūsu pašu dabiskā iekšējā stāvokļa, uzpeld, ja tā drīkst teikt, vai tajā atklājas kaut kāda ļoti dziļa un ļoti dzidra pieredze, ļoti dzidras apziņas stāvoklis. Un šajā dzidrajā apziņas stāvoklī mēs vēlamies nonākt. Tas nav kaut kas misterios, tas nav kaut kas, kur mēs aizejam prom no šīs realitātes un nonākam kaut kādā sapņu pasaulē, kur mēs redzam to, kā nav.
bet gluži otrādi. Mēs beidzot redzam to, kas ir. Mēs redzam sevi, mēs redzam šo pasauli, un mēs viņus redzam tā, ka tas dod mūsu dvēselēji atspirdzinājumu, mieru, skaidrību. Es varbūt pilnīgi savādāk zinu, kas man tālāk ir jādara un kur man ir jāiet. Un šī metafora par šo ņirbošo virsmu, kura kādā brīdī var norimt un apstāties, ir tāda brīnišķīga pārdoma tēma vispār par to pasauli, kurā mēs dzīvojam. Jo meditācijas prakse mums tieši to rāda, ka tad, kad mēs skatāmies uz pasauli, mēs varam to darīt divos veidos. Mēs varam skatīties uz tiem ārējiem fenomeniem, uz tām atsevišķajām lietām, norisēm, cilvēkiem, procesiem, kuri mainās un nepārtraukti tur kustās mums riņķi apkārt, un tad vienā brīdī mēs tiešām varam tajā visā mazliet apmaldīties. Bet mēs varam paskatīties uz realitāti, kā uz kaut ko vienotu. Un tas dziļuma aspekts tajā, ka mēs tajā ezera dziļumā ieskatāmies, pierāda tieši šo lietu. Ka mūsu dzīvē nepārtraukti ir tā virspuse, ir tie atsevišķie fenomeni, bet mums ir jāsaprot viena lieta, ka tas viss, kas mums apkārt un mūsos kūsā, īstenībā ir daļa no viena procesa. Un tas ir mans galvenais novēlējums jums šodien atceraties lūdzu, ka kontemplācijas diena nav diena, kurā mēs daudz meditējam, kurā, teiksim, ir tur tik un tik meditācijas periodi. Kontemplācijas dienas galvenais uzdevums ir, ka tā ir meditācija visas dienas garumā. Un īstenībā mēs vienkārši brīžiem sēžam un klausamies lekcijas, brīžiem mēs sēžam uz saviem tepiķīšiem un, nezinu, vērojam savu elpu vai atkārtojam savu lūkšanas vārdu. Kādā citā brīdī mēs kopīgi ēdam vai mēs kopīgi piedalāmies svētajā vakarēdienā, bet tas viss ir daļa no šīs meditācijas. Jūs saprotat, jūs nekad nevarat nonākt savā dzīvē situācijā un nevajadzētu sev maldināt šai ziņā. Ar to, ka jūs atradīsiet tādu dzīves pozīciju, kurā viss būs mierīgs, kluss, kur nekur ne iekšā, ne ārā, nekas neskan, nekas nenotiek, un tad beidzot ir mieres. Ja. Esiet ļoti uzmanīgi. Meditācija nav šāda veida relaksācija. Relaksācijai vajag to, ka ir milzīgs ārējais klusums, ka tiešām tev nekas netraucē, ka tev ir ļoti labas ķermenisks sajūtas, un tad tu vienā brīdī var atslābināties, un tad tev ir labi, un tā tālāk, un tu esi bieži vien ļoti neapmierināts, ja kāds tur pa vidam sāk klepot vai kaut ko citu darīt, un tad tu saproti, ka tavs miers tiek traucēts, vai ne, un tā tālāk. Meditācija nav šāda veida relaksācija. Viņas galvenais uzdevums ir, ka es vērīgi un uzmanīgi pieņemu visu to, kas manī ir. Tā ņirboņa man apkārt, tā kustība man apkārt, viņa neapšaubāmi ir un būs, bet cauri tam visam es mācos to pieņemt un sataustīt, sajust to, ka tas ir viens process. Vienas dienas laikā, kontemplācijas dienas laikā, to ir varbūt mazliet grūti piedzīvot, draugi. Kādreiz ir vajadzīgs mazliet garāk retrīti, tur vairākas dienas pēc kārtas, bet tad, kad tavai dienai ir tāds zināms stingrs ritms, un tu vienkārši ļaujies tam ritmam, tas iemāca mums šo fundamentālo spēju paļauties, ka mana dzīve, lai cik viņa ir raiba un nesaprotama virspusē, ir daļa no viena dzīvības procesa. Mēģiniet šo dzīvības procesu notvert. Jūsu mērķis šodien ir nevis kaut kā nebūt nosēdēt, ja teiksim, šīs stundas, lai sev varētu kādu zvaigznīti piespraust, ka mēs esam kādu reizi izturējuši. Tas mērķis nav, jūs saprotat, kaut kā vēlreiz panākt, ka mēs uz miesu bijusu brīdi, mēs aizmirstam par visu un mēs esam kopā ar eņģeļiem. Bet tas mērķis ir, ka es pieslēdzos dzīvē. Es mācos vairāk uzticēties tam procesam, kura daļa es patiesībā esmu. Un es redzu, virspusē ir tie vilnīši, tās atsevišķās lietas, bet dziļumā tas viss ir vienots. Un es esmu daļa no šīs vienotības. Meditācijas laikā mēs nevis radam kaut ko vai suģestējam sevī kaut ko, mēs atklājam to, kas ir. Nu, lūk, un noslēdzot vēl tikai par to, kāpēc tas ir svarīgi un vērtīgi, ja, es patiešām esmu to pie sevis pārliecinājies un arī pie citiem cilvēkiem ļoti spilgti redzējis, ka tā ir daļa no mūsu lielās problēmas. Redziet, kamēr mēs kaut kā fokusējamies uz tiem atsevišķiem elementiem, tamēr mēs dzīvi redzam vienā veidā un arī pieņemam noteikti veidu lēmumus. Un šiem lēmumiem mēs zinām sekas, un tad mēs par viņiem pārdzīvojam. Bet ja mums izdodas to kopējumu ieraudzīt, tad mēs pilnīgi savādāk
kaut kā lietas arī savā dzīvē daram. Mēs spējam redzēt lietas citādi un piedzīvot citādi. Un tāpēc meditācijas lielais ieguvums ir nevis tas, ka tu tagad meditācijas brīža beigās vari teikt, nu es tomēr esmu nonācis vienā īpašā apziņas stāvoklī, es pilnīgi jūtu, ka manī tagad ir miera vairāk, vai ne. Bet lielais meditācijas ieguvums bieži vien ir vēlāk. Piemēram, mēs pavadam šeit šo dienu, varbūt visu dienu vai gandrīz visu dienu mēs nocīnamies ar kaut kādām lietām, kas mums traucē, un mēs paši pārdzīvojam, ka mums meditācija nav tik labi izdevusies, kā mēs gribējām. Bet tas īstais ieguvums iespējams ir stipri vēlāk, kad es pēkšņi pamanu, ka es patiešām esmu mazliet vairāk pieņēmis, izlīdzis, ja tā drīkst teikt ar šo realitāti. Es esmu vairāk pieslēgts tam lielajam procesam, tam procesam, kura daļa es pats esmu. Un šai sakarā tikai atgādināšu, ka Blēss Paskals laikam bija tas, kurš teica, ka liela daļa no cilvēces problēmām vai lielākā daļa no cilvēces problēmām rodas no tā, ka cilvēki nespēja mierīgi pasēdēt pusstundu. Jo mēs pieņemam lēmumus bez tā, ka mēs esam kontaktā ar to, kas īstenībā ir šī dzīve. Vienots trausls veselums. Daži vārdi vēl par to meditāciju un lūkšanu. Mēs, protams, atrodamies šeit draudzes centrā, līdz ar to mēs akcentējam lūkšanas aspektu. Kristīgajā tradīcijā tas ir ļoti svarīgi apzināties, ka tā realitāte, kas mums ir apkārt, ir nemazāk personiska kā mūsu persona. Un tas ir interesants aspekts. Proti, kristietība vienmēr ir piedāvājis redzēt to, ka vislabākais veids, kā tu vari pa īstam tvert šo realitāti un cilvēku sev līdzās, ir, ka tu novērtē viņos šo personisko aspektu. Un tāpēc kristieši daudz biežāk ir runājuši par lūkšanu, par to, ka es esmu tā kā kontaktā ar kādu, ka es esmu pievērsts kaut kam. Nevis es vienkārši esmu tur sevī vai ne, un apkārt man te kaut kas notiek, un beigās es saprotu, tā visa ir kvantu deja, un te nekā īsta nav, un tad beigās es viens pats te sēžu tādā diezgan lielā tuksnesī. Bet tā sajūta drīzāk ir tāda, ka es esmu viens dzīves realitātes vidū. Un kaut kādā ziņā būt atvērtam šai realitātei nozīmē būt pievērstam, būt tādā lūkšanas stāvoklī. Bet ar ko meditācija atšķiras no varbūt klasiskas lūkšanas, ir tas, ka mēs jau zinām, vai ne, ka parasti mēs ar lūkšanu tomēr saprotam to, ka mēs runājam ar Dievu, mēs kaut kā vēršamies pie viņa, mēs bieži vien viņam stāstam, kādas ir mūsu problēmas, kas ir tas, kas mūsu dzīvē notiek, ko viņam varbūt vajadzētu darīt lietas labā, lai mums būtu vieglāk dzīvot un tam līdzīgi. Un tad Dievs mūsos klausās, un varbūt viņš paklaus, varbūt nē. Un tad attiecīgi tur ir dramatiskas sajūtas. Bet īstenībā lūkšanas galvenais uzdevums ir vēlreiz nevis tik daudz panākt izmaiņas. Bet pieslēgties tam, kas ir, norezonēt ar Dievu, norezonēt, nu vienalga, kā jūs saprotat šo iedzienu, norezonēt ar to, kas ir visa cēlonis, visa avots, kas visā izpaužas, kas visu piepilda. Būt labā kontaktā ar to. Jūs teiksiet, bet kā tad es varu nebūt labā kontaktā? Un atbilde ir tāda, ka tas var būt tikai ilūzija, protams. Mēs īstenībā visi dzīvojam, esam un kustamies Dievā, kā apustuls to saka, Apustuļu darbu grāmatā, uzrunājot cilvēkus kādā brīdī, viņš saka, mēs visi nākam no šī viena, un mēs visi viņā dzīvojam, esam un kustamies, un tas ir tāds vienots veselums. Mēs esam daļa no tā. Bet kas ir tas interesantais, mūsu apziņa var būt noslēgta iepretī šim faktam. Un tā patiesībā ir savu veidu ilūzija, bet tā ir ļoti nopietna ilūzija. Un meditācijas laikā mēs mācamies šo ilūziju pārvarēt. Mēs mācamies saprast, ka mēs neesam nošķirti no savas esības avota. Mūsos tas darbojas, mūsos tas ir, mums tas ir svarīgi to pamanīt, tam atvērties, ar to rēķināties. Līdz ar to, mūsu apziņai nav jāiegūst kaut kādas nebijušas spējas un iespējas. Pietiek ar to, ka mēs izceļam priekšplānā, ja tā drīkst teikt, to, kas mums jau ir dots. Tas ir, kas ir meditācijas atšķirība no lūkšanas. Meditācijas laikā es mācos tā lūgt Dievu, nevis, ka es gribētu panākt to, kā nav,
un izmainīt savu dzīvi. Bet es mācos tā lūgt Dievu, ka es beidzot pamanu to, kas ir un kāds viņš ir. Un jā, mana dzīve mainās, bet saprotat, tas nav no tā, ka es gribu izmainīt dzīvi un pasauli un visas lietas. Bet drīzāk tas mainās tāpēc, ka mainos es un caur mani, un caur mani izmainītu apziņu un uztveri, mainās tas, kas manā dzīvē notiek. Un tā ir tā galvenā starpība. Un vienkārši 20. un 21. Gadsimtā, kad mēs esam kopumā, es nezinu, kā tas ar jums katru ir, bet kopumā mēs esam tādi diezgan nervozi un darbīgi cilvēki, un mums ir pilns saraksts un kalendārs ar visādiem uzdevumiem, ir ļoti no svara saprast, ka lūkšana nav vēl viens uzdevums. Starp citu, tas izklausīsies ļoti jocīgi, tagad, ko es teikšu. Bet jūs neesat, piemēram, atnākuši uz kaut kādu garīgo jogu, uz kaut kādu garīgu vingrošanu. Cilvēki kādreiz tā arī to saprot, vai ne? Nu, jāpavingro. Nu, no sērijas man ir dažādas dzīves jomas, man ir jāpievieš uzmanība ķermenim, man ir jāpievieš uzmanība, es nezinu, kas man tur vēl ir, nu, ģimene, darbs, hobijs. Un tad vēl ir Dievs, un tad arī viņam ir jāpievieš uzmanība un jādod viņam tas, kas viņam pienākās, vai ne, un tā tālāk. Nē. Jā, ķermenisks jogas vingrinājumi var palīdzēt priekš mūsu meditācijas. Bet tas galvenais uzdevums, draugi, ir nevis radīt to, kas nav, bet pievērsties izcelt to, kas jau ir dots, kas ir vienkārši neizmantots. Un tāpēc turiet lūdzu sev priekšā šo tēlu par to, ka tam ūdenim nav jākļūst par ūdeni. Viņam nav jāiemanto spēja atstarot apkārtējā pasaulē vai būt caurspīdīgam, kā rezultātā es redzu dziļāk. Reizē ir, tāpēc, ka tie viļņi tam traucē. Tātad mēs nemeklējam jaunas īpašības, mēs drīzāk mēģinam saprast, kas ir tās īpašības, kā šis pats ūdens var uzvesties, ja viņš atrodas mazliet citā veidā, ja viņš mazliet savādāk funkcionē. Un līdz ar to meditācija ir ļoti paradoksāls process, jo tas lielais jautājums ir, kā man panākt to, ka es vairs neko necenšos panākt. Vai kā man, teiksim, veicināt stāvokli sevī, ka es neko vairs neveicinu sevī? Vai ne? Nu, kā tas ir iespējams? Un tad vienā brīdī es saprotu, ka šis paradoks ir ļoti nopietna lieta. Jo no vienas puses tā kā gribētu to ūdeni nomierināt, vai ne? Bet jo faktiski kaut kādā ziņā, jo vairāk es viņu cenšos nomierināt, jo trakāk tas ir. Tas ir, lieta piedodiet par vēl primitīvāku salīdzinājumu, vai ne, arī bieži izmantots. Tas ir tā kā, tev būtu trauks ar ūdeni un, teiksim, tur iebērtas smiltis, vai ne. Un tu viņus esi sakratījis kārtīgi, tur ir tāds liels ņigu ņegas, tādi dubļi faktiski. Kā lai viņi nomierina? Un jo tu vairāk viņu krat, nu, davai nomierinamies, jo patiesību sakot, tas viss tur vairāk sajaucās. Tā neparastā lieta ir tā, ka faktiski tā ir tāda intuitīvi uztverama, solīti pa solītim īstenībā praktizējama lieta, ka es palaižu patiešām vaļā. Es vingrinos tajā, ka es nevingrinos. Es vingrinos tajā, ka es lietas pakāpeniski atlaižu un viņām netraucēju. Un, starp citu, to jūs varat ļoti labi pārbaudīt. Jūs pēc kādu laiku sēdēsiet diezgan daudz meditācijā. Šeit ir sestdiena, tomēr pilsētas centrs, mašīnas brauc, kāds cilvēks ienāk, kaut ko viņam vajag kancelējā, vēl kaut kas staigā aiz sienas, blakus kādam uznāk klepus, tas tur dīdās. Un, ja jūs tajā brīdī jūtat, ka ārprāts, un es vēl te tagad esmu investējies un atnācis un... Vai ne, un tā būtu labāk sēdējis kaut kur mājās. Tad tas, lai jums ir sarkanais signāls, jūs kaut ko bišķi pa daudz cenšaties. Jo, respektīvi, tas ūdens trauks, viņš nomierinās tieši tad, ja jūs ļaujat lietām dabiski attīstīties. Un atceraties, ka šajā pasaulē nav tādas lietas kā totāla klusuma, ja jūs ar to domājat, ka nav skaņas. Jūs ieiesiet kaut kādā superizolētā studijā, kur jūs zināt, tur tiek lietoti visādi polsteri un visādi īpaši paņēmieni, lai kaut kā to skaņu novērstu. Un jūs apsēdīsieties un laiku jūs vienalga dzirdēsiet, ka ausīs šalts. Un tās ir kaut vai tikai jūsu asins. Tie jums jāizslēdz arī asinsrit. Un tad varbūt vienā brīdī jūs varat nonākt pie totāla klusuma. Ko es ar to gribu teikt? Mēs par klusumu saucam nevis skaņu trūkumu. Bet mēs par klusumu saucam tādu situāciju, kurā es dzirdu to, kas notiek.
Un troksnis ir tad, kad skaņu ir tik daudz, ka es vairs nedzirdu, es vairs neatšķiru, es vairs nepamanu, es esmu iegrimts savās domās, un tur apkārt ir kaut kāds ņiguņaks, kaut kāds troksnis, kas vienkārši ir fons, un es vairs viņā neizšķiru. Bet, kad jūs aiziet mežā pie klusa strauta, tur nekad nav klusums, tas ūdens čalo, tie putni vai kukaiņi čivina, vai vienalga, kas tur notiek, bet jūs sakat, tas ir klusums, tāpēc, ka jūs dzirdat to, kas notiek. Aiziet, tas ir tieši tas pats moments. Meditācija ir šī mācīšanās pielaist visu, kas notiek, pieļaut visu, kas notiek, arī to, kas pirmā brīdī mani kaitina, un ja tas mani kaitina, es pamanu, ka tas mani kaitina, un ja vēl es tā varētu kaut kurs ir dziļumos izlaist cauri tādu ātru domu, cik tas tomēr ir absurdi, ka tas mani kaitina, jo kaut kādā ziņā te izpaužās tas, ka es gribu to pasauli visu laiku regulēt tā, kā es viņu gribu regulēt. Bet tā vietā man vajadzētu nevis viņu censties regulēt, bet censties būt savienotam ar viņu. Un pirmā brīdī tas ir biedējoši, bet nākamajā brīdī tas ir ļoti atbrīvojoši. Tāpēc tas svarīgais ir, draugi, šajā dienā netraucēt savam iekšējiem procesam notikt. Pamēģiniet noskaņoties vienkārši uz interesi. Vienkārši uz interesi. Vot, ļoti interesanti. Kā šī diena izvērtīsies? Nevis, ka jūs tagad sakat, tā, man ir 6 stundas tagad laika. Šajās 6 stundās man ir tagad 3 plāni. Ja? Man ir jāpanāk pilnīgs miers, man ir jāzabūt tas un tas, un varbūt vēl jāizdomā, ko darīt ar visu savu dzīvi tālāk un tā tālāk. Es nezinu, kāds ir jūsu plāns, ko jūs gribat šajās 6 stundās izdarīt. Un es jums varu gandrīz droši apgalvot, ka jūs, jo jūs vairāk gribēsiet izdarīt to, ko jūs šobrīd saprotat, jo mazāk būs īstenībā jēga no tā visu. Un tas iemesls ir gauži vienkārši, draugi, tāpēc, ka, ja manā dzīvē patiešām notiktu tikai tas, ko es šobrīd zinu, saprotu un uzskatu par pareizi, tad, kā to viens no citātiem uz mūsu monitora rāda, tad tas būtu vai nu katastrofa, vai arī pilnīgi bezjēdzīgi. Jo, redziet, mēs domājam, ka mēs visu zinām, neko mēs nezinām. Īstenībā mums ir kaut kāda priekšstata par to, kā mūsu dzīvē jānotiek, bet īstenībā process zina labāk par mums. Tā ir tāda īpatnēja lieta. Process zina labāk par mums. Un tāpēc šī interese ir tā, kas ļoti palīdz atrast pareizo noskaņu. Tā doma ir tāda, kā to burku var pārstāt šūpot? Tad, kad tu sāc viņā ar interesi skatīties. Jo tad, kad tev nav interesi par to, kas tur reāli notiek un kā tie gaudiņi tur lēnām sēžās nost vai nesēžās vai tur kāds ceļās augšā, tamēr tu viņu krati, jo tev nav interesi. Tev ir skaidrs, kam ir jānotiek, vai ne? Tu jau zini. Bet tad, kad tu viņu vēro ar interesi, interesanti, tanī brīdī tas miers iestājas. Tava uzmanība tiek piesaistīta. Un tas ir, kas ir meditācijas prakses pamats. Atrast veidu, kā piesiet savu uzmanību, kā noturēt sevi interesi par tekošo mirkli, kurā es esmu, par šo brīdi, kurā es esmu, un vietu, kurā es esmu, lai rezultātā tā mana apziņa nomierinātos un notikt šis te paradoksāli pretējais process. Es varu ieskatīties dziļumā, un no otras puses es spogulis, kas perfekti atspoguļo apkārtējo realitāti. Tātad, ja mēs neatrodam šo interesi, mums nav kur piesiet savu uzmanību. Visbiežāk mēs, ko daram, mēs aizklīstam savās domās, savos domu ceļos. Un, kas ir vēl jo traģiskāk, mēs kā likums pamazām gravitējam, ja tā drīkst teikt, vai aizripojam līdz vienām un tām pašām tēmām. Nu, mūsu dzīvē vienmēr ir kaut kādas tādas gropītes, kas tur mūsu smadzenēs, atvainojiet, ir iebērstas iekšā caur sāpīgām pieredzēm, vai ne? Un tad beigās ir tā, ka tu vari sākt no jebkura punkta, domāt par jebkuru jautājumu, atrasties teātrī vai muzejā vai vienalga kuru zielas, un tu pieķeri sevi, ka tu esi atkal pie šīs tēmas, un tu atkal risini šo savu uzdevumu, kas, protams, nav atrisināms, tāpēc, ka tajā veidā, kā tu līdz šim esi mēģinājis viņu risināt, tu esi jau 1000 reizes to mēģinājis izdarīt un neesi varējis. Tāpēc tas interesantais ir tas, ka ja tev nav tā uzmanība, nav nekam konkrētam piesiet, tad kā likums uzpeld domas,
domas aiziet asociāciju ķēdē, tu pat īsti nepamani kā, stop, tu esi atpakaļ pie kaut kā emocionāli svarīga, tad paceļās augšā emocijas, un nu jau ir pavisam traki, tu sēdi un pāries tās emocijās un domā, kāpēc atkal es te sēžu, būtu labāk staigājis, vismaz būtu vieglāk. Bet kā mēs to daram, ir, ka mēs mācamies no sākta gala šo uzmanību piesiet, citādāk tā klaiņo un nonāk pie šiem te pie šīm te grupītēm mūsos. Un tāpēc, kā mēs viņu varam piesiet, mēs izvēlamies kaut ko, kas ir maksimāli vienkāršs, kas neprasa piepūli, jo tad, ja tev jāpadara kaut kas ar ļoti lielu piepūli, tad kā likums tu savu apziņu notērē, iztērē, un atkal tur ir tā piepūli, kas pat pa sevi nav pārāk laba lieta. Mēs ņemam kaut ko ļoti vienkāršu, kaut ko, kas ir pie rokas. Un šo kaut ko, kas ir pie rokas, mēs tad pārvēršam par savas meditācijas objektu. Mēs tad koncentrējam savu uzmanību uz to, bet mēs mēģinam nevis ielīst iekšā šajā objektā, atkal kaut kā spiežot savu apziņu kaut kā īpašā veidā ar viņu strādājot, bet mēs mēģinam caur šo vienu konkrēto lietu palikt kontaktā ar to, kas ir viscaur šajā brīdī. Es tagad runāju ļoti abstrakti, bet piemēram, tas, ko cilvēki ir izmantojuši, visvienkāršākās lietas, kas piesaista uzmanību, ir kaut kas kustīgs, kaut kas dzīves. Piemēram, ir cilvēkiem vienmēr bijusi pazīstama prakse, ka meditācijas laikā mēs, teiksim, iededzinām sveci, mēs skatāmies uz sveces liesmu. Tas, kas ir liesmas pozitīvais, ir, ka viņi ir mazliet kustīgi. Ir jābūt zināmai trenētībai, zināmai atkal tādai prasmei un intuīcijai, lai tu varētu, piemēram, fokusēties uz kaut ko, kas ir stings un nekustīgs. Bet ir, piemēram, arī šādas prakses. Kur, teiksim, kristietībā tas atkal ir bijis raksturīgs, ka mēs ņemam kādu, teiksim, svētbildi vai ikonu, un mēs skatāmies uz to un ilgstoši koncentrējamies uz to. Bet nevienmēr mums tās ikonas un sveces ir par rokai arī dzen, vai ir kaut kas, ko mēs varam izmantot vēl tuvāk sev. Un jā, tā garīgā praksa saka, ka tas vislabākais instruments, kas mums palīdz būt šeit un tagad, ir mūsu ķermenis, vēl specifiskāk, piemēram, mūsu elpa. Un atkal es aicinu par to aizdomāties, ka meditācijas praksē elpa ir viens ļoti labs palīgi instruments. Atkal, vai ne? Nevis, ka tu viņu regulē, bet ka tu viņu nosacīti vēro un ļauj viņai būt tādai un plūst tādai, kāda viņa ir. Un šeit tas ir, vienkārši es nezinu, cik daudz jums katram ir šīs pieredzes, bet tas ir pārsteidzoši, draugi, kā cilvēki nespēja savu elpu vērot. Proti, pirmkārt, mēs nespējam piefiksēt uzmanību tajai lietai, bet tas tā. Bet otra lieta ir, ka tā vietā, lai mēs viņu vērotu, mēs sākam viņu regulēt. Vai ne? Un tad tu sāc vērot un tā, un tad vienā brīdī tev sāk žņaukt un spiest, un tu vairs nezini, cik dziļi ievilkt un cik dziļi izpūst. Jo pēkšņi tu esi mēģinājis apzināt, sākt elpot, un finālā tu saproti, ka tu pat tik daudz nevar izdarīt normāli, ka tu nevari saprast, kā tev pareizi elpot. Jo tavs organisms to īstenībā zina labāk par tevi. Un tā atkal tāda fantastiska lieta, draugi, vai ne? Viss, kam es skaros klāt, to visu man vajag regulēt, to visu man vajag kontrolēt, to visu man vajag uzreiz pārveidot. Un meditācija saka, nē, nu mācies to nedarīt. Tas, ko mēs varam darīt, ir tātad pievērst uzmanību šai te elpai, jo elpa plūst, viņa vienmēr ir tagadnē, viņa vienmēr ir mainīga, viņa vienmēr ir šeit. Un tāpēc visās meditācijas praksēs elpa ir tikus izmantota kā viens tāds fokus, kur tu vari savu uzmanību mazliet piesaistīt. Un otra lieta, protams, ir arī dzen visās tradīcijās pazīstama, tai skaitā kristīgajā, jau 3. 4. Gadsimtā, kur mēs lasam pie tūkstnešu tēviem padomus par to, kādā veidā vajadzētu lūgt Dievu, tad viņiem ir tāds ļoti interesants padoms. Viņi saka, nu, ja tu, piemēram, esi kaut kādā tur kopienā, baznīcā, kopā ar citiem cilvēkiem, ja tev ir labi skolotāji, nu tad klausi to, ko viņi tev saka. Bet, ja tev kaut kāda situācija ir tāda, ka tu ilgstoši esi vienatnē un nezini, kā savu garīgo dzīvi kopt, tad dari tā, apsēdies stūrī, ja, mierīgā vietā, paņem vienu īsu lūkšanas formulu, kā viņi saka, vai vārdu, un to vienkārši atkārto pie sevi. Bez nekādām pretenzijām milzīgām, bet pievērs savu uzmanību tam, ka tu vienkārši lēnām, mierīgi, bez uztraukumiem, tu šo lūkšanas vārdu vai frāzi pie sevis saki. Pie tam ne obligāti skaļi, tu to vari teikt arī pilnīgi savās domās, lai gan sākotnējās stadijās viņi iesaka to sacīt arī
vārdiski arī tādā ziņā, ka nu, tad ir labāk pamanīt tos brīžus, kad es vairs to nedaru, bet nu, tas tā. Šeit mēs neteiksim vārdiski savus mantras, bet mēs mēģināsim to darīt iekšēji. Bet kas ir tas interesantais moments? Tas moments ir tāds, ka šo praksi pazīst, kā jau teicu, pilnīgi visas garīgās tradīcijas, un viņas saka tā, tas labums ir tāds, ka tu pirmkārt neesi spiests tagad kaut ko speciāli gudrot visu laiku. Zin kā, nu tu sēdi, domā, nu bāc, nu, nu kaut kam jānotiek ir, vai ne? Un tavs prāts sāk ģenerēt idejas. Nē, nē, tu viņu piesien pie tāda maza mietiņa, tu viņu piesien vienā punktā. Kas man bija jādara? Aha, man ir jāsaka šis viens lūkšanas vārds. Es atgriežos pie šī viena vārda. Tātad, pirmkārt, man ir skaidrs fokus. Otrkārt, tas, ka es šo lūkšanas vārdu lēnām pie sevis saku, man lieliski palīdz pamanīt tos brīžus, kad man apziņa ir aizpeldējusi. Jo tad vienkārši tas lūkšanas vārds pārtrūkst. Un kādā brīdī es pamostos, ja tā drīkst teikt, no tā, ka es jau kādu brīdi to vārdu vairs nesaku. Un tas man ir tāds signāls, es saprotu, aha, es atkal esmu aizpildējis savās domās, man liekas, ka interesantākas ir manas domas nekā tas brīdis, kurā es esmu. Es to pamanu, sev nepārmetu, es atgriežos atpakaļ un es turpinu šo vienu vārdu sacīt. Nu, un tad klasiskajā veidā, kā mēs šeit to iesakam darīt, ir, ka mēs abas divus šos elementus mazliet apvienojam, proti, ka tu elpojot, mierīgi nosvērt elpojot, savieno šo lūkšanas vārdu ar savu elpu. Lūkšanas vārds var būt ļoti dažāds, katram no jums tas var būt kaut kas mazliet viņa savs. Kristiešiem vienmēr ir licies svarīgi, ka tas vārds izsaka manu virzienu uz to, ka es neesmu sevī iegrimis, bet es esmu atvērts pasaulē, es esmu atvērts Dievam, es esmu virzienā uz viņu. Bet vārdi var būt ļoti dažādi. Tas svarīgais būtu, ka tas nav kaut kas ļoti sarežģīts, grūts, un arī nav kaut kas ļoti emocionāls. Un tādā ziņā, ka, piemēram, nu nezinu, ja jums ir kaut kāds vārds, kas jūs tur šausmīgi emocionāli šūpo, tad ir ārkārtīgi sarežģīti to vienkārši sacīt un palikt mierīgam. Jo tad mēs tā uzšūpojam sevi. Un no šī lietas atkal lūdzu uzmanieties. Šis te lūkšanas vārds nav domāts, lai mūsu apziņa sāktu grimt kaut kādos īpašos stāvokļos. Ir tāda īpatnēja lieta, es nezinu, vai jūs to pazīstat, bet kādreiz tu tā saka šo vārdu, un tad viņš tā smuki tā iešūpojās, un tad ir tāda īpatnēja fenomeni, kur tiksim, tā apziņa tiek kaut kādā veidā sagūstīta no šī vārda. Daži saka, ka tas esot mērķis, bet es gribētu jūs brīdināt no tā, ka tas nav mērķis. Nekas, kas nav dabisks, nekas, kas nav ikdienā praktizējams, līdz galam nav mērķis. Tas varbūt ir instruments, bet tas nav nekādā ziņā mērķis. Mēķis ir būt cilvēkam, kurš spēju dzīvot arī savā ikdienā ar šo dziļo, dzidro, skaidro apziņu. Un tāpēc tas, ko mēs darām, ir, mēs piesaistam šo vienkāršo vārdu pie savas elpas un vienā ritmā ar to mēs to sakam. Viens no vārdiem, ko Kristīgās meditācijas kopiena pasaulē iesaka, ir ņemts no jaunās derības, proti aramiešu valodas vārds, četras vienādas zilbes, maranata, maranata. Un šis vārds tulkojumā nozīmē nāckungs. To apustuls Pāvils vienā no savām vēstulēm piemin kā tādu senu kristiešu lūkšanu, ko visticamāk, starp citu, viņi arī skaļi sacīja, piesaugdami Jēzu, ja, nāckungs Jēzu. Bet mūsu gadījumā mēs to lietojam klusībā, iemesls kādēļ tas ir aramiešu valodā, tāpēc, ka tas ļoti palīdz mums nepieķerties kaut kādiem tekstiem, nepieķerties šajā gadījumā domām. Es nesāku domāt par to, kas tas ir, ko es saku, un kā tas priekš manis, ko tas nozīmē. Mēs paņemam šo vienu vārdu. Un tad mēs, jā, mēs meditējam. Meditējam tādā veidā, ka mēs ievērojam iekšēju un ārēju mieru. Mēs vēlamies, lai mūsu ķermenis mums palīdz šo apziņas virsmu nomierināt, ja tādā rīkst teikt. Un pie tā ir svarīgi, ka mēs mierīgi sēžam, bet lūdzu. Tas nenozīmē sastingt. Tas nenozīmē... Tad, ļoti svarīga lieta. Tad, kad mēs meditējam un mēģinam būt mierīgi, lūdzu atceraties no manis, mēs mēģinam apsēsties. Nu, mēs lielākoties meditējam sēžot, ne? Mēs mēģinam apsēsties. Tam mieram ir jārodas no tā, ka es esmu patiešām apsēdies.
Es nemāku to tā izstāstīt, bet es esmu redzējis, ka cilvēki piemetās uz tā spilventiņu. Jūs saprotat, viņi ir saspringti, savilkti, viņi sēž absolūti mierīgi, ja? Bet tas ķermenis ir pārvilkts. Un ar pārvilktu ķermeni jūs nekādu mieru īsti iegūt nevarat. Jūs varat iegūt mieru. Tas ir tad, kad tas jūs pārgurs, tad tā viss rezultātā, tā, ka viss atslēdzās. Bet tas nav tas miers, par ko mēs runājam. Tā ideja tāda, ja es jūtu, ka es dīdos, ja es jūtu, ka kaut kādā ziņā ir kaut kādas kustības manā ķermenī, vai es varu vēl stabilāk apsēsties, vēl ērtāk, vēl mierīgāk, vēl pamatīgāk. Tas miers rodas no tā, ka es mācos palaist lietas vaļā un būt šeit un tagad. Tā ir ļoti interesanta un svarīga lieta. Tas ir, lai saprastu, ko es ar to domāju, ir, piemēram, pretējais moments. Ja, teiksim, te Latvijā un citur cilvēki nodarbojās ar ciguniem un tam līdzīgām lietām. Un cigunā ir, jūs zināt, tur visādas kustības, vai ne? Un ja jūs esat normāli rietumnieki un ja jums nav labs pasniedzējs un labi zinātāji, kas jums pastāst, kā tā lieta darbojas, tad es ticamāk, jūs domājat, ka tas darbojas tā, ka mēs tagad vingrojam un rezultātā tā enerģija mūsos kustās. Bet tas ir pilnīgi otrā. Pareizā ideja, kāpēc tas ķermenis tur noteiktā veidā kustās, ir tāpēc, ka kustās enerģija. Un tas tēls ir tāds, ka jūs, pieņemsim, jums ir ventilators, iedomājieties, ja, un jūs, teiksim, iekarinātu ventilatorā, teiksim, nu, papīri vai kaut kādas citas strēmeles, un jūs palaižat ventilatoru, un viņš pūš, un tā strēmele purinās tajā lielajā plūsmā. Tā tam būtu jābūt. Arī šajās te kustībās, ka tava enerģija vienkārši plūst un no iekšpuses viņa nākot, viņa liek tavam ķermenim izkustēties noteiktos veidos un tas, protams, palīdz viņai labāk plūst. Bet nevis ir tā, ka iekšēji es esmu savilkts un tad es tur kaut kā mēģinu vai ne kaut ko darīt un tad es ceru, ka tas man kaut kā atstās pozitīvu efektu. Esiet ļoti uzmanīgi. Mēs apsēžamies, ja jūs nevarat nosēdēt mierīgi, nespiediet savu ķermeni, palaidiet ķermeni vaļā un apzināties, tā ir apziņas problēma. Ja? Tas ir tas, ka kur man jāskrien, kas man jāpanāk, pagaid, mierīgi. Un tas tēls, ko es priekš sevis lietoju, ir šī apsēšanās ideja. Tu esi šeit apsēdies uz 25 minūtēm. Un 25 minūtēs tev nekas slikts nenotiks. Dzīve neapstāsies, problēmas neaizbēgs, kājas nenomirs, neatmirs, ja? Un tā tālāk. Un tā projām var mierīgi pasēdēt, nosēdēt, nu nekas pēc tam kaut kas bišķi stīvāks ir, nekas nākamreiz sēdēs pareizāk. Bet tas galvenais ir, ka tu paliec lietas vaļā. Jo kamēr tevi sajūta, ka tev visu laiku ir jādīdās, ir skaidrs, ka tu vēl iekšēji kaut ko meklē. Bet paliec vaļā to. Tātad miers ķermenī. Un, jā, kas attiecās vēlreiz uz klusumu, tad galvenokārt klusuma centrā ir jautājums par to, ka mēs mēģinam izvairīties no vārdiem. Tātad mēs mēģinam meditācijas vai kontemplācijas dienas laikā nesarunāties savā starpā. Mēs mēģinam arī pārāk nesarunāties ar žestiem. Zin kā? Runa ir par komunikāciju, ja? Runa ir par to, ka mēs mēģinam atslēgties no ārējās pasaules, jo tas īstais klusums vēlreiz ir. Ja tas šķindē strauki, vai ja brauks garā mašīna, vai ja kaimiņš klepos, tas ir pilnīgs klusums vēlreiz. Tad nav nekāda problēma ar to. Nu, ja jums tu gribas to kaimiņu tiesāt, tad tas ir darbs ar savu apziņu, ja? Bet tur nav problēma tie kaimiņā. Cita lieta ir, ja kāds runā. Tad jums ir jābūt super cilvēkiem, lai jūs apstrakētos un jūs nemēģināt saklausīt, ko viņi runā un nesāktu analizēt. Un tāpēc tas klusums ir galvenokārt vārdisks. Un tad, kad mēs tos vārdus samazinam, tad mēs sākam lietas dzirdēt, sākam lietas just. Un tas ir, kas ir viens no galveniem instrumentiem. Tātad savās domās mēs praktizējam šo te iekšējo klusumu un mieru. Un vēlreiz pašā noslēgumā, pirms varbūt jums kādi jautājumi vēl, vēlreiz un vēlreiz lūdzu. Meditācijas mērķis nav speciāli garīgi fenomeni. Atceraties, gan īpaši sliktas, gan īpaši pozitīvas sajūtas. Un kaut kādi īpaši garīgi fenomeni. Savā ziņā viss ir traucēklis. Jūs sēžat pret sienu un pēkšņi siena pazūd, un jūs redzat visu, kas ir aiz sienas. Jūs domājat, vau! Nav nekāds vau! Tā siena tur ir vēl ar vien, ja? Un tas, tā problēma ir tajā, ka no tā ir jātiek vaļā.
Un, protams, ja tev uznāk kaut kādas bailes vai kaut kas tamlīdzīgs, tad tu saproti ārprāts vai ne, tas ir briesmīgi, tu nobīsties no tā. Ja uznāk kaut kas labs, tad gribās to noturēt. Bet tas viss ir māņa. Nav nekā labāka par to konkrēto, fizisko, taustāmo, reālo, dzīvo realitāti, kurā mēs esam. Un meditācijas laikā mēs mācāmies šo sajūtu sevī praktizēt. Un tas, lai jums šodien tā izdodas ar interesi, paskatīties apkārt. Dievs mums ir devis brīnišķīgu laiku, viss ir mazliet apklāts. Bet tas galvenais ir, ka mēs paskatāmies uz šo realitāti un mēs saprotam, cik tas ir burvīgi un skaisti. Mums nevajag neko izgudrot, mēs neko labāk nevaram izgudrot, bet mums ir svarīgi tam pieslēgties un būt tam. Tas mums maina, bet nedomājiet par to, ja tā drīkst palūkt jūs, bet tā vietā vienkārši fokusējieties uz to, kas šobrīd ar jums notiek. Ja? Visas dienas garumā mēs meditējam. Mēs respektējam viens otru un īpaši mēs respektēsim meditācijas telpu, tad jau droši vien Kaspars jums vēl pastāstīs kaut ko tuvāk, bet tas svarīgais ir, ka mēs palīdzam viens otram un mēs būvējam augšā to kopējo spēku, kā tas ir, ka tu vari vienkārši būt un būt mierā ar to, kas tu esi. Interesanti. Labi, draugi, varbūt ir kādi vēl jautājumi? Kas jums, jā, droši. Es faktiski vairāk gribēju pateikt vēl paldies, jo man šķiet, ka tas arī ir tas, ko tādēļ, ka noņems priedzi no meditācijas. Jo vienkārši, ja vajag sakot, meditēt, tāpēc, ka vienkārši labāk varētu dzīvot, lai tu labāk varētu sajust, sasmaržot, izjust un vienkārši to dzīvi. Tāpēc, ka vienkārši runājot, tas ir tā kā tīrs lops, un tāpat arī viss tīrs savu mazliet apziņu. Tu tam, jā. Jā, es piekrītu tam. Es piekrītu tam. Es piekrītu lielā mērā un es domāju no otras puses atkal, protams, mēs visi esam kaut kādā garīgā ceļā dažādos posmos. Un redzi, tas ir tāpatās kā ar klavieru spēlēšanu. Ja? Protams, ka gammas mēs spēlējam nevis tāpēc, lai ar viņām uzstātos koncertā, bet lai mēs rezultātā būtu spējīgi nospēlēt to skaņdarbu, ko mēs gribam tajā koncertā atskaņot. Un tieši tāpat tas ir dzīvē. Meditācija ir tāda specifiska vingrināšanās, tāpēc, ka viņa pasaka to, ka ja tu sēdi normālā telpā daudz maz, uz mīksta spilventiņa, es tagad tā mazliet ironizēšu, ja? Uz mīksta pilventiņa, siltumā, gaišumā, sausumā, piedodiet, ja? Tu sēdi uz tās vilās pilventiņa. Un ja tad tev nav labi, tad zini, kaut kas tajā ir vairāk, ja? Un tas ir kaut kā saistīts ar kaut kādiem taviem iekšējiem procesiem. Un tāpēc mēs paņemam prom visas tās ārējās lietas, un mēs kaut kādā ziņā mazliet noreducējamies, un jā, tas pirmais efekts, ka uzpeld augšā viss kaut kas, kas mūsos ir, vai ne? Un tad mēs domājam, nedzi, nu tā tas ir, un tad mēs mācamies šo interesanto efektu, ja, ka ļoti daudzas lietas tad tajā mūsu galvā sakrājas, un tās ir tās, kas mums dara pāri. Tā kā jā, savā veidā tev ir liela taisnība, ka tas pareizais efekts ir mierīgums. Tāds, nu tu teici relaksētība, jā, es varbūt teiktu, un tā nav gluža relaksācija tādā ziņā, ka tad es vienā brīdī varu aizmigt, ja? Jā, jā, bet es pilnīgi piekrītu. Un tas var būt ļoti palīdzoši priekš tā, lai īstenībā tas rezultāts notiktu. Jā. Jā, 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 precīzi. Bet tas ir saistīts ar to, saprot, draugs, ka lielākajā daļā, nu es jums atklāšu lielu noslēpumu, ja? Liela daļa cilvēku meklē Dievu valstību, tīrā lotusa zemi, papard ziedu, svēto grālu, citu realitāti. Un viņiem tāda sajūta, jā, viņiem tāda sajūta, un mums ir visiem tāda sajūta, nav viņiem, mums ir visiem tāda sajūta, ka te ir tā mana dzīve, un tur es esmu slims, un tur man ir problēmas, un tur man ir visādas lietas, un tā tālāk. Bet kad, nu, kā es varētu nokļūt tur? Otrā krastā. Un tas sarežģītais ir tas, ka tas otrais krasts eksistē. Bet zini, kas ir otrais krasts? Otrais krasts ir citāds šis pats krasts.
Tātad tas otrais krasts ir tad, kad tu šajā krastā pēkšņi apsēdies ar citām acīm. Un tad, kad kādi no jums zinat to budismu tradīciju, ja, ka Buda, kā tad viņš bija, vai ne? Nu, labi, vispirms viņam viss bija, viņš tur bija. Nu, tā leģenda saka, viņš tur bija augstmaņa dēls, tur vēl kaut kas tiek saudzēts, viņš no visādām nelaimēm. Tad viņš saskarās ar nelaimēm, visādas problēmas. Pēkšņi viņš saprot, baigā lieta. Dzīvē ir viss kaut kas nepareizs, vai ne? Viņš pēkšņi saskarās ar dzīves ēnaino pusi. Un tad jūs zināt, viņš sāk ar to, ka viņš kļuva par askētu. Viņš kļuva par klasisku hinduismu askētu, ja, tur bērdē sevi, badā, nēd, tur meditējās visādos formātos, visādās lietās, nonāk līdz tam, ka gandrīz sevi iztukšo. Jo faktiski, nu kaut kā ir jāizlaužās, nu kā var tikt no tām ciešanām vaļā? Nu taču, nu ār prāts, nu saprot, nu jābūt risinājumam. Nu varbūt es tur naktī sēdēšu, vēl kaut ko darīšu, vai ne? Tad es nonākšu tur kaut kur, vai ne? A viņš nevar nonākt. Un tad, jūs zināt, tas viņa finišs bija tajā, ka viņš apsēdās zem tā slavenā Bodhi koka, un viņš saka viss. Tāpēc viņš saka, viss, es te tagad viss, es esmu viss izmēģinājis, viss iespējamo es esmu izmēģinājis. Es nekur neesmu īstenībā ticis. Un viņš saka, nu, es te sēdēšu, mēr vai nu es kaut ko sapratīšu, vai arī tad viss. Saprot, tas totālais izmisums. Tas totālais izmisums, ka tu dēļ totāla izmisuma, tu palaidi vaļā visus savus līdzšinējos centienus kaut ko mainīt. Un tā mēs lasam, ka viņš tur sēž, un tad vienā brīdī viņš pamostas. Nu labi, cerās leģendās viņš neaizmīga, ja, bet nu, realitāte, viņš pamostas. Un viņš ierauga pie debesīm rīta zvaigzni. Absolūti dzidru, spožu zvaigzni. Un pēkšņi mēs lasam, viņš visu saprata. Viņš piedzīvoja to, ka viņš ir apgaismots, apskaidrots, un viņš saka, līdz ar mani ir apskaidrot visu šī pasauli. Un mēs sēžam, domājam, wow, kas tas ir, vai ne? Un tad mēs sēžam un daram tieši to, ko viņš teica, ka īstenībā nevajag darīt. Protams, mēs tur nezinu, ko tur daram. Bet jūs saprotat, tas interesantais, viņš jau nenonāca citā krastā. Viņš nonāca šajā pašā krastā, bet viņš pirmo reizi ieraudzīja to rīta zvaigzni un saprata, ka tā ir atbilde. Šī pasaule ir atbilde pati uz sevi. Saprot, nevajag citas atbildes. Un tas ir tā, ka es to pasaku intelektuāli. Jūs tā klausaties, jūs domājat, nu jā, nu droši vien jau tā ir, vai ne? Nav gluži mana pieredze, varbūt, ja nav tā, man izjūta tāda nav, jā. Bet, nu, ja tu tā saki, nu tā, bet tad, ja tā ir pieredze, tad tu var iedomāties, kāds tas ir efekts. Saprot, par rieta tiešām, tu esi atradis savu lotosa zemi. Tu esi atradis mieru. Tādu mieru, kā neviens nav atradis, kurš saka, ziniet, dodiet man 15 minūtes, es noskaņošos vajadzīgajā apziņas stāvoklī, es ieiešu tur iekšā, un tad es jutīšos labi. Draņas draugs, tu vajadienīgi, tu paņem zem mēles vienkārši. Vienu plāksnīt, un tu jutīsies ļoti labi. Tā problēma ir, ka tas ir falšs kaut kas. Jo, ja tu nejūties labi šeit, tad ej prom. A, ko tu vari aiziet? Jo no neko neies atnāc. Jā, precīzi. Un tas paradoks ir tajā, ka ja tu pārstāji bēgt no sāpēm, tavas ciešanas mazinās momentā. Tu vienkārši, ok, sāp vēl ar vienu, bet sāpes, fiziskas sāpes ir iespējams visādiem līdzekļiem, starp citu, diezgan efektīvi mazināt. Bet tās lielākās ir jau tās ciešanas, ka es domāju, ārprāts, kas ar mani notiek, kā tas viss te tagad ir, un tā tālāk, un tā tālāk. Un tās sekundārās ciešanas, tās ciešanas, kas rodas man filozofējot par šo pasauli, ir tās, kas īstenībā man visvairāk dara postu. Un ja budismus mums māca, ka vajag paņemt prom šīs te domas, tad viņš jau nedomā, ka mums vajag pārstāt domāt. Bet mums vajag tieši pārstāt, mēģināt atrast otru krastu. Protams, daži budisti man nepiekrist šai interpretācijai. Bet nu, lai paliek tā. Tad runāsim par kristietību. Kristietība sacīja, Jēzus atnāca, viņa pirmais teikums bija mainīt savu uztveri, mainīt savu domāšanu. Dieva valstība ir šeit. Nē, viņa nav vecās derības laikmetā, viņa nav tur debesīs pēc nāves, viņa nav augšā aiz zvaigznēm, viņa nebūs kaut kad, kad pasaule būs gals. Vai nu tu redzi viņu šeit, vai tu neredzēsi viņu nekur? Jo viņa ir šeit. Kā ir jāmainās manai uztverei, lai es varētu pateikt,
ka es esmu atgriezies atpakaļ mājā. Un, saprotat, par to var filozofēt, es varu jums stāstīt, cik pasaule ir skaista, laba, brīnišķīga vieta, jūs klausoties mani, es domāju, nu jā, ot, tur, zini, mācītājs, jā, siltumā pārāk dzīvo. Bet no otras puses, nav nekā labāka par šo pasauli. Nav nekā labāka par mūsu dzīvi, ar visu viņas ierobežotību, ar visu viņas problemātiku. Jā. Nu, lūk, un tāpēc visi mums māca šo lietu, bet jūs saprotat, kas ir vistrakākais? Piedodiet, es tādā iegāju tādā filozofiskā noskaņojumā. Bet vistrakākais, draugi, ir tas, ka mēs neesam spējīgi klausīt, ja kāds gudrs cilvēks mums kaut ko saka. Mēs to vienkārši ignorējam. Ne arī mēs esam tādi, kā Buda bija. Ideja kāda? Es jums saku, liecieties mierā. Pieslēdzieties pie šīs realitātes, jūs atradīsiet visas atbildes uz visiem jautājumiem. Es domāju, nu jā, pieslēdzieties pie šīs realitātes. Nu tā, kaut ko tomēr gribās, ne? Kaut ko gribās tā kā bišķi tomēr pamēģināt, kaut ko citu, ja? Nu, vai ne? Nu tieši tā, nu viņš tur stāk meditēt, tur neko nevajag, mēs jau zinām, īstenībā. Tur tās lietas bišķi sādāks, ja? Nu otrs puses, mēs neesam tā kā Buda. Nu tā, ka tu izsmeli sevi līdz kliņķim, saprot, nu reāli, ka tev vienā brīdī tu saprot, nav nekā vairāk, ko es vēl nebūtu izmēģinājis, ko es vēl nebūtu izdarījis, lai nokļūtu tajā citā realitātē, jo haidī, kur viņi ir. Un rietumnieku problēma viņš ir pa vidam. Viņš pamēģina. Ā, bet viņš jau teica, ka vajag mēģināt. Es atliecu apakaļ. Viņš man teica, ka neko nevajag mēģināt, bet jāpamēģina tomēr, un tad viņš atkal kaut ko pamēģina, un atkal viņš lec apakaļ. Nav, nekur viņš nedabūtu atduras punktu. Ne tajā, ka es vienkārši liekos mierā, un kā kristieši sacīt, uzticos Dieva žēlstībā, ļaujos viņu providencē, vai es pēkšņi saprotu, ka samsāri ir nirvāna. Nē, bet es arī neesmu tas, kurš ir spējīgs, piemēram, izsmelt sevi. Līdz tādam kliņķim, ka es vienkārši saprotu, nu nav varianti. Ja? Un tāpēc es palaižu visu vaļā un ieraugu savu rīta zvaigzni. Ja? Tā kā tās ir divas lietas. Vai nu tad tu eji līdz galam, un tad riktīgi eji līdz galam, kamēr tu izsmeli sevi, un tad tu nonāc pie atbildēm, vai arī tu mācies šo te gudrības ceļu. Bet tas atkal prasa tādu uzticēšanos. Tas prasa tādu vingrināšanos, uzticēšanos tam, ka tiešām es uz tās pilvenu varu apsēsties. Un, protams, manā dzīvē ir daudz problēmas. Un, protams, mēs visi esam laika ziņā ierobežoti, un, protams, mēs visi esam ar kaut ko slimi, un tikai daži to zina, un jau zina, un citi vēl nezina, un uzzinās drīzumā, un tā tālāk, un tā projām. Tas viss tā ir, bet tai pašā laikā te es esmu. Un, patiesībā, man nevajag, jūs saprotat ideju, man nevajag visu laiku, man vajag šo brīdi, katru brīdi, vienkārši šobrīd. Man neko citu nevajag. Tā baigā ilūzija. Es varēju šajā brīdī labi justies, ja es zināšu, ka man pieder visi nākamie 100 gadi. Nē. Nē. Man vajag tikai šobrīd. Un, lūk, un tas ir tas, ko mēs šādās te meditācijas retītos īpašā veidā mācamies. Intelektuāli, bet arī, protams, prakses ceļā, ļaujoties procesam. Un tāpēc vēlreiz tūlītās iesim uz pirmo meditāciju. Man būtu lūgums, ka tagad pauzes netaisīsim, neiesim nekur. Lai mēs varam uzreiz sākt, būs ejošā meditācija pa vidu, vai ne, tad varēs aiziet, ja kaut kur jāaiziet. Bet tā galvenā lieta, ko es gribu jums teikt, ieliksim sevī šo domu. Šī diena ir fantastiska diena. Šī diena ir manas dzīves brīnumaina diena. Un es esmu tik ļoti privileģēts, ka es drīkšu šajā dienā necīnīties ar tīģeriem un nestrādāt pie virpas, bet es varu šeit būt. Un mans lielais jautājums ir, ko šī diena man dod? Es negribu palaist garām neko. Es gribu dzirdēt visus skaņas, visus brakšķus, krakšķus. Es gribu sajust visus smaržas, es gribu sajust visu, ko šī diena man dod. Šo dienu es pavadīšu veltījot to. Savai dzīvei, savai esībai, kā tādai. Tā ir skaistajai lotusa zemē, kuram viss tiecās pret.